Para que te mando la vida, Oh, padre. Non so, però, del mappato il becore, stat che te... Ok, ma dire bias decore, bet no, lai ir kaut kāds vibe, tāds jaukāks, saprotiet. Te ir sveici, es nezinu, vai jūs to sveici redzēsiet, ka viņi degs. Tad esiet sveicināti visi Fanfest TV skatītāji. Esiet sveicināti, es kāpēc dziesnos sveicu. Tātad, kā zināms, ir pienācis 2017. Gada noslēgums, beigas, nu reāli visi ir. Pēc šodien ir 30. Datums. Un parīt jau vairs nebūs 17. Gads nekad. Ne mūsu dzīves, ne uzstādu datums vispār nebūs. Ko mēs parasti darām katru gadu, kad ir pienācis gada noslēgums? Mēs promējām gada noslēgumu video, bet ne jau pasaules gada noslēgumu video, bet gada noslēgumu video iekš Fanfest TV kanāla. Jūs brīnaties, kāpēc reāli? Kāpēc? Kur Norberts ir? Nu, Norberts, diemžēl, šeit nav, jo viņam šajā brīdī ir diezgan sūdaini. Vakar viņam arī bija ļoti sūdaini. Viņam jādzer zāles, viņam, viņam diezgan sūdaini neieieši sīkumos iekšā, bet, nu, tas jums jāsaprot, tāpēc novēlam normālu veselību Norbertam. Un es pareišu arī, es centīšu šito video, lai viņš nav stundu garš, jā, jo man pašam kakls sāp, kā jūs redzējāt divu dienu nepriekšējā videoklipā, kas bija pirms divām dienām. Es došu jums pēc man ir, rekur, ko es varbūt iedzēršu videoklipu laikā, bet nu, šis videoklips nebūs tāds, es centīšos tā nostāstīt visu, pateikt, izskaidrot, jo kas ir man arī rekur Latviņā ar punktiem pierakstītiem, lai es visu atceros. 2017. Gads, okay, nu, ja godīgi, es neatceros par neko, tāpēc ir jāņem rokās. Jā, es tad pierakstīju tātad iečekojot, ja gadījumā kāds grib kaut kādu backstory vai zināt kaut ko, iečekojot iepriekšējā gada 2016. Gada noslēgumu videoklipu. Tur jūs dzirdēsiet, kas bija 16. Mērķi, kas bija plānots sasniegt 2017. Gadā. Gan jau es pieslēgšos tiem mērķiem, es ieteiktu noskatīties, ja kas es viņu iemetīšu aprakstā. Es saku, nebūs daudz cuts. Nebūs šajā videoklipā, tāpēc, jo, nu, tagad ir 30. Datums, un es gribu šodien pēc iespējas ātri viņu publicēt. Tad, sāksim ar punktiem, karoči, darīsim tā, šis videoklips būs tā pa daļām, šis intro baigi garši, godīgi ir, tas man nepatīk, bet, nu, tagad mēs sākumā pa tām lietām, kas notiks 17. Gadā, un tam līdzīgi, tam svarīgākajām lietām, tad pēc tam mēs pievērsīsimies statistikai Fanfest TV kanālam, un tad pēc tam nobeigsim ar tā kā mērķiem un salīdzināsim tos mērķus, kas bija iepriekšējā gadā un tam līdzīgi. Un statistikā arī mēs salīdzināsim 16. Gadu un 17. Gadu, saprotiet. Es pateicu, ka ir dīvai, ka Norberts te nav jau. Mēs 14., 15. un 16. Gadā, man liekas, 13. arī filmējam ar Norbertu. Bet galvenais, viņš ir videoklipā un tas materiāls, ko jūs pirms tam redzējāt, tas bija speciāli no Norberta, jā. Jebkurā gadījumā dīvai gadā, tā nav, jo varbūt es kaut ko aizmirsīšu. Ā, un vēl jāatgādina tas fakts, ka drīzumā gaidiet no Norberta 2017. Gada labāko spēļu apskatu, jā. Un tagad jūs redzēt tā kā klipiņa, ko Norberts iesūtīja, jo, svarīga informācija, un tas jums jāzina. Tātad sāk, kas 17. Gada bija tas svarīgākais? Kā sākās gads? Janvārs, protams, bet janvārī mēs vēl bijām šeit. Svarīgākā lieta, kas bija 17. Gadā, bija tas, ka mēs fakti pārvācāmies. Mēs pārvācāmies no Ventspils uz Rīgu. Pārvācāmies, ievācāmies kopā ar LV Jarans. Te mums nav iebildumi dzīvo Ventspili, protams, bet vajadzēja izvākties ārā, jo nu galā šeit mums dzīvo vecāki, man te ir arī viena no māsām šeit dzīvo. Es domāju, ka ir problemātiski filmēt, un nevar filmēt, kā tu gribi. Nevar vienkārši pamosties no rīta 7:00 un sākt filmēt, un kaut arī skaļi runāt, nevar arī vakarā 11:00, ja tev kaut kas ienāk prātā filmēt. Izvācāmies ārā, jo tur var filmēt, streamot, kā tu gribi to darīt, tā tu vienkārši dari. Un tas bija tas galvenais, lai uzlabojas produktivitāte. Un tas nenozīmē arī to, ka mēs šeit nebija pietiekami liela produktivitāte. Šeit vienkārši viss bija, tā kā, sanāk baigi sasteikt visu, jo, nu, tas laiks bija tā kā ierobežots. Kopš pārvācāmies uz Rīgu, produktivitāte kanālam auga nereāli. Nekas nākamais punkts bija ar produktivitāti. Jā, daudz kas palika kvalitatīvāks. Nu, protams, nu, tas ir kā kurām kvalitāti jūs jāsaprotiet. Ja godīgi man liekas, es nesēšu precīzi pa vidu kamerai, jo, nu, karču. Jā, un palika daudz kas kvalitatīvāks, palika daudz kas labāks pēc mūsu domām. Vismaz cilvēks saka, oj, jums tur pārāk daudz strīmi un tam līdzīgas lietas. Nu, jā. Mēs streamu, ja mums te būtu bijusi iespēja, mēs te būtu streamojuši gandrīz katru otro dienu, gandrīz katru dienu.
Un tas tāds tā kā svarīgākais galvenais iemesls, lai mēs varam arvien vairāk un vairāk dot materiālu, gan filmējot videoklipus, gan streamojot. Tas vienkārši mēs tur ievācāmies un uztaisījām to dzīvokli par mūsu personīgo studiju. Tas bija tas, kas bija reāli mūsu mērķis, un mērķis piepildīts tik, un ne sekunde netiek nožēlot, jo pārvācāmies ar mērķi, lai kanāls raud. Un kanāls ir audzis ievērojami. Saprotiet, daudzi arī tur saka, piemēram, šogad visvairāk tas ir teicis, vai jums videoklipi, jums videoklipi pavisam mainījušies, agrāk bija daudz skeč videoklipi, ui, agrāk bija interesantāki videoklipi, ja jūs tur ārā vācāties, jā, bet jāskatās uz to šitā, piemēram, agrāk mūsu elki bija Just Kidding Films, jā, šitā YouTube. Viņam arī gan viss katrs videoklips tika filmēts viņu ofisā. Viņu ofisas arī, nu, viņš nebija šausmīgi, gigantiski, bet katrs videoklips tika filmēts tur. Tāpēc es īsti neuzskatu nekādu problēmu tajā. Varbūt citi uzskata, bet personīgi es uzskatu, ka arī Norberts neuzskata, ka tur ir problēma. Bet es tiešām pateikšu uzreiz, ka man liekas, ka 17. Gads priekš kanāla ir bijis tāds viennozīmīgi visproduktīvākais, tik daudz nav filmēts un nav strignots nekad. Videoklipu kā tādu ziņā, varbūt jā, ir bijuši gadi, kad bija daudz pusīgāki videoklipi. Bet ir jāskatās tā, es labāk gribētu, lai kanālā ir vairāk videoklipi dienā un varbūt, piemēram, viņi visi ir filmēti iekšā, piemēram, telpā, nekā viens videoklips, kas tika filmēts kaut kur citur vispār un viens divu minūtīgs skit videoklips. Jo nepārtraukti ir jādod šī izklaide, nepārtraukti ir jādod prieks un pozitīvas emocijas cilvēkiem. Un ja tu iedos tādas emocijas vienreiz nedēļā vai ik pa 5-4 dienām, nu, tad nekas tev tur īsti neaugs. Tev ir jādod cilvēkiem katru dienu, lai viņi vienmēr pat tev atcerās un cer, ka jau nākamajā dienā tev būs ko dot. Tas tālāk man gigantiskajā lapā. Šis ir ļoti svarīgs. 16. Gadā mēs teicām, ka datori reāli ir uzlabojušies, ka nu, tad Norberts, kad mēs vēl strādājām iekš Gameface skaties LV, Norberts paņēmām datoru, lai var montēt priekš raidījumu, Norberts tur paņēma datoru, un es arī paņēmu savu MSI portatīvo datoru, un mums līdās tad jau, ka tā datori ir nereāli, mums ir tagad production next level. Šogad vēl vairāk viss mainījās. Norbertam ir, nu, protams, zināms, ka galvenie streami notiek no Norberta datora. Viņam ir jaudīgāks dators, viņam un pateicoties datoru pasauli, pateicoties Goex Animo Grianam, pateicoties visiem viņiem no tās puses. Tagad pirms apmēram mēneši dators burtiski tika uzlabots nereāli līdz ar to, kad mums viss būs labāk, kad mēs būsim atgriezušies Rīgā, viss būs vēl episkāk, saprotiet. Un arī līdz ar to mans dators ir uzlabots. Tas nozīmē to, ka no mana datora arī būs kvalitatīvāks stream, ko jūs redzēsiet Fanface TV kanālu. Jā, es pēc tam runāšu arī par personīgiem kanāliem, bet tas, protams, viss arī aiziet attīstībā priekš personīgajiem kanāliem, kādi mums ir. Datori katru gadu uzlabojās, un kāpēc jūs teiksim, atkal savi datori? Saprotiet, dators ir tā vieta, kur top. Kad jūs skatieties savējos tur Star Wars filmas, vai kad jūs skatieties tur savus 50 Shades of Grey un savus, kas tur vēl ir, Avengers un visas jūsu tās filmas, jūsu iecienītās filmas, jūs skatieties, gribēt dzirdēt prikaut, visas viņas tiek montētas uz datoriem. Jūs nevienu to filmu neredzētu, ja nepastāvētu datori, un viņiem ir ļoti labi datori, tāpēc ir tāda apsēstība ar datoriem, jo galu galā tur ir tā vieta, kur top viss materiāls, ko jūs skatieties. Ir televizorā, ir ziņas jums top datoros, ir viss jums top datoros. Tāpēc tā, ja datori arī apdeitojas katru gadu, tas nozīmē, ka kanāls aug katru gadu. Tātad, nākamais punkts, tāds svarīgs, kas arī... Tas, kas piemeklē burtiski vairāk tagad gada beigās, bet bija arī bišķiņ, bija arī iepriekš. Nezinu kāpēc, bet šogad veselība. Veselība kaut kā, nu, tīpaši uz gada beigām ir baigot triecienu dabījusi. Kad mēs ievācāmies, es atceros dzīvokli, pagājot mēnesis, un es saslimu, es nezinu, es laikam saaugstējos uz kaut kādu nedēļu apmēram.
tāpēc manis Jarāns, tāpēc mans Norberts saslim, un tāpēc Norberts Jarāns saslim. Tiek so sanās baigi tā saslim, nu toreiz tas bija kaut kāds vīrus. Un tad pienāca vasara, es atceros, vasaras sākumā man tur bija kaut kādas pāris dienas, kad man bija diezgan sūdaini. Un arī tad, kad es biju ceļojumā septembrī, bet tad es ceļojumā saslimu, Spānijā esot tur 30 grādi, bet nu, tas bija tāpēc, ka iepriekšējā naktī es tur sāls ūdeni izpeldējos, un tad pēc tam bija sūdaini nākamajā dienā, bet tas tā. Un tad novembrī es dabūju angīnu, izārstēju, un tad uzreiz pēc angīnas dabūju plaušakarsonu, ko es izārstēju, un tad tagad pusotra nedēļa bija viss ok, un tad tagad atkal man sāka sāpēt kāds. Nu, tagad jau sāk palikt labāk līdz ar to. Nu, par to varbūt vēl būs informācija nākotnē, tad jāskatās, kas tur būs, bet arī Norbertam jau arī novembrī sākās, tur problēmas bija temperatūra visu laiku, un nopietnākās problēmas sākās tagad decembrī. Un Norbertam tagad ir tas sliktākais periods, un nezinu, kāpēc šie pēdējie 2 mēneši, kurš Pampis TV kanālam ir bijuši tādi sūdaini. Ir pavisam savādāka sajūta, ka tu filmē viens pats, un otrs cilvēks fiziski nevar filmēt. Tā protie, tā ir pavisam savādāka, mainās dinamika visā video, kur es saprotu vienu faktu, jā. Piemēram, jūs labprāt redzētu tagad, ka Norberts ir šajā videoklipā arī. Ka mēs abi divi te runājam. Viņš gribētu dzirdēt arī Norberta balsi, jo piemēram, jūs visu laiku dzirdiet manu balsi, ja? Un ir vienveidīgi. Sakiet, ir tā, ir vienveidīgi. Un gribas dzirdēt arī kaut ko citu, gribas dzirdēt citu balsu skaņu, citu tempu, kā cilvēks runā. Gribas to dzirdēt, gribas, lai ir kaut kas savādāks, un arī tradīcija. Mēs 3 gadus, 4 gadus pēc kārtas filmējām gada noslēguma videoklips divatā, šeit šajā divānā. Norbertam šajā brīdī ir reāli sūdaini, un es esmu te. Jāveselījos novēlam Norbertam veselību, ceru, ka man arī būs labi. Arī jūs paši veselīties, tas ir svarīgākais, jūs saprotiet. Veselība, jo padomē, jūs neko nevarēja darīt, jums ir sūdaini veselība, bet domāt, what the fuck? Labi, okay. Tā. Par šito, pagaidiet, sastais punkts vēl ne. Vēl es gribētu pateikt interesantas pieredzes, kas ir piedzīvotas šajā gadā. Es neskaidīšu, piemēram, nekādu tur meetupu, kas bija februāri vai kaut kas tamlietīgs. Bet es pateikšu vienu no interesantākajām lietām, ko mēs šogad darījām, kas man tiešām patika. Ja jūs pareizi atceraties, bija šī E3 videospēļu konference, un mēs apņēmāmies, un tā īstenībā bija Norberta ideja, bet viņš pat izteica tu ideju, un man likās, tas ir kaut kas krūts, episks, ka mēs iečekojam šīs konferences, viņas bija, man liekas, 3 dienas vai 4 dienas ar šīm attiecīgajām videospēļu kompānijām, un visi viņu plāni, viņi tur parāda visu, un tad bet tas notiek angļu valodā un Amerikā. Bet mēs ko izdarījām? Mēs skatījāmies šīs tiešraides, un mēs pierakstījām latviski, un tad mēs uztaisījām 3 vai 4 dienas pēc kārtas taisījām tiešraides, kur mēs atstāstām latviešu valodā par to, kas tur bija. Jo ir cilvēki, kas varbūt nesaprot, kas notiekas. Mēs atstāstījām visu šajos streamos, un man tas ļoti patīk. Man tā likās viena no interesantākajām pieredzēm šogad, un tāpēc tas man tiešām ļoti patīk saistībā ar kanālu tieši, saprotiet. Tas bija kaut kas ļoti krūts, un es pat nebrīnos, ja mēs to turpināsim darīt, jo nu, gal galā videospēles, gamings un tamlīdzīgas lietas mums interesē un mums patīk, ja jums interesē un atsaudzība arī bija liela. Nu, protams, tādām nezināmākajām kompānijām bija tāda mazāka atsaudzība, bet tām zināmākajām bija liela un cilvēkiem patīk, cilvēki iesaistījās, cilvēki gaidi un klausījās, līdz ar to tas man ļoti patīk. Un tagad tas tā kā nākamais punkts par personīgajiem kanāliem. Kā zināms, mums jau personīgi kanāli ir ilgāk nekā pat paši fanface. Man ir nereālais uzmaņš agrāk, protams, viņš saucās savādāk, viņš saucās, man bija repa vārds, tur MGP, kaut kā, nu, viņš agrāk tā saucās, bet es pārdēvēju, es negribēju, lai man tā sauc vairs. Un Norbertam ir BGC Anderson. Tie kanāli jau radās, man liekas, mans kanāls ir 2007. Gadā, es viņu uztaisīju Norbertam, laikam arī bija 7. Gadā vai 8. Es neatradu. Sākumā, protams, mēs tur nelikām tos videoklipus, bet, nu, tad Norberts tu liek tos videoblogus, un es tur arī kaut kāds videoklipus tāds stūbus liku, un mēs tur vienkārši parādījām totālu stūbību sākrāk likām. Bet šogad Norberts tur sāk strīmot, tad, kad fanface kanālā nebija Norberts, vienkārši izdomāja tur strīmot, jo fanface kanālā
Mēs kā, esam tā, tā vairāk līdzsvaroti, bet šajās personīgais kanāls, tur ir pofi, tad, tas ir personīgais kanāls, tur neskatās tik daudz, cik fanfejas, nu, ok, skatās, varbūt tam strīdus, skatās pa pilnotu, bet, nu, tur var būt tu, tur var būt tu pats, tu var būt, ne, ne tas nenozīmē, ka mēs fanfejasā neesam mēs paši, mēs tur tu uzturam lietas tā līdzsvarā, tur nekas netiek pārforsēts, jā, tur mēs tā līdzsvarā, bet, bet personīgā kanāla ir īpaši, nu, BG centrs, tur viss, tu vienkārši čūhins, tu, tu gribi paēst streamā, tu paēdi, kā Norbergs to bieži dara. Fanface TV kanālā mēs nekad neiesim streamu laikā un neiesim paēst, ja vien tas nav 12 stundu streams. Vienmēr streamu laikā kāds tur būs, bet, piemēram, personīgajos kanālos tur easy var neieko likt. Piemēram, manā kanālā, ko es, es vienkārši taisu pods streams, nu, trīs līdz šim ir bijuši. Man bija plānots reāli viņas gan visu katru otru dienu taisīt, bet tad es uz diviem uz pusotru mēnesi saslimu līdz ar to un nekādu vēlme nebija. Bet personīgā kanālā es esmu apņēmies, tā man jau ir ieplānotas lietas, ko es tur darīšu, tur būs streami, tur būs videoklipi. Nu, protams, Fanface TV vienmēr būs centrā. Tas jums jāsaprot. Fanface TV vienmēr būs centrā. Bet vienkārši, lai turpinātu augt arī Fanface TV, vienkārši turpināsim audzēt arī personīgās bāzes, jo tas tik palīdzēs Fanface TV arī augt. Un tas vienkārši piesaistīs visu šo cilvēku, un tad ir šis 3000, tas ir šis Fanface TV kanāls, tad ir Norbert kanāls, un tad ir mans kanāls, un tad veidojas šī pamatīgi stiprā bāze, jo varbūt kāds negrib Fanface TV abonēt, varbūt kāds grib tikai Norbert kanālu abonēt, varbūt kāds grib tikai man kanālu abonēt. Tu nevar zināt, un cilvēki atšķirās, un tas nozīmē, ka nu, šādā veidā veidosies šitā čupio. Manā kanālā nebūs visticamāk tas pats, nu noteikti nebūs tieši tas pats, kas būs Fanface kanālā. Noteikti nebūs, Norbert kanālā nebūs tas pats, kas manā kanālā, un arī otrādi. Nu tā nebūs, līdz ar to, kas patiks kādam, tas ies tur un skatīties vienu un otru. Jā, un Norbert kanāls šogad bija pa pilno strīni. Tagad tur strīmēja, tad, kad Fanface kanālā nebija, un tur bija, es saku, krūti strīmi, izņemot, tur ļoti daudz cilvēku skatījās. Un tagad pēdējā laikā Norberts arī tur sāk likt iekšā, tur tāds videoklips, ne baigos samontētos, bet tāds videoklips, ko nevar likt, nu, īsti negribētos likt Fanface'ā, bet gribas kaut kur ielikt, lai cilvēki redz un cilvēki dzird attiecīgo lietu, kas tur tiek pateikt, vai informāciju saņem, saprotiet. Man ir arī vīzijas īsti turpināt arī dažas lietas, kas bija agrāk, pirms pāris gadiem manā kanālā, bet arī sāk kaut ko jaunu, es saku, sāk streamot, tāpēc jāiegādājas jauna webkamera mums ir, lai mums ir divas, reāli, lai mums ir divas webkameras, tas ir tas, ko mēs jau ilgu laiku esam, kādu laiku esam plānojuši darīt, jo ir diezgan liels čakars paņemt, uzlikt, sastēlēt to webkameru Norberta istabā un tāpēc tam, ka, piemēram, mēs gribu streamot, tad viņu pārnest uz mani istabu. Un lūdzies, lai kaut kas nebūtu noticis ar videoklipu, un nekas nav noticis, okei, okay, visam ar videoklipu, ne, bet ar telefonu. Cerams, ka neviens nav neko iztraucējis, jā, zvanījis, vai ko tam līdzīgi, tā. Nu jā, attīstīt personīgos kanāls. Norberts jau šogad baigi attīsties, uzskat, ka viņam tā patām ir vīzija 18. Gadam. Vienkārši es pateikšu tā, šis videoklips, tā kā, mums vēl šorīt no rīta, man vēl likās, ka es cerēšu, ka Norbertam ir labāk nekā vakar, un tam es šodien varētu uzfilmēt kopā, bet nu tā nesanāca līdz ar to. Šodien, tā kā, viss, kas ir šīs lapiņas, principā, ir nu, tas, kas notika, bet nu, vairāk tā kā no, arī no manas skatu punkta, jā. Un, varbūt Norbertam vēl būtu kaut kas cits, ko pateikt vai piebilst, jā, saprotiet, vienkārši mēs neesam tik ļoti komunicējuši, un Norbertam diezgan sūdēmis. Bet jā, un tas man atgādina, jā, nu, es pateicu par Jarānu, jā. Jā, mēs ar Jarānu ievācāmies, jā, un tur mainījās, vispār mainījās dinamika arī videoklipiem. Mēs gājām viņa videoklipos, viņš nāca mūsu videoklipos, un līdz ar to kaut kas fresh bija. Bija kā kaut kas, piemēram, vēl viens cilvēks, ar ko jau vajag palīdzību, var uzfilmēt kaut ko tam līdzīgi, saprotēt. Un tāpēc arī labi, ka ievācāmies tur ar Jarānu, un ka tā varēja darīt. Tā. Ko lai vēl pasaka, jūs principā visu ziniet par Jarānu, jūs varat redzēt arī viņa kanālā, to LV Jarāns, un Jarāns dažiem teikt domās, ka tā vēl neko pa mani nepateic visu 17. Gadu, ko? Bet to, kā, ko man teikt? Nu, vienkārši mēs filmējām un viss. Nav jau neviens nomiris, nav jau jāsaka, jo tie bija labie laiki. Tā, šitie punkti tā kā ir izieti, ja, šitie svarīgākie punkti. Tā kā, kas notika šajā gadā. Ja es kaut ko aizmirstu, Norbert,
Ja tu šito visu noskaties, tu nezin, kā tu ieraksti komentārā. Es nezinu, es tiešām, man liekas, es esmu visu pierakstījis, es reāli vairs neko neatceros. Es saku, es vairs neko neatceros, kas ir tāds mega svarīgs noticis šogad, jo šis ir principā viss svarīgākais. Viss svarīgākais. Pārvākšanās, datori, garants, personīgi kanāli un veselība. Tas ir tās svarīgākās lietas, kas bija jāvien. Tagad nonākam pie statistikas. Pēc manām domām visšokējošākās lietas vispār, kas ir šogad bijusi šajā kanālā. Iepriekšējo gadu mēs beidzām 16. Gadu. Noskatieties video, links aprakstā, vai ejiet, nezinu, ievadiet sarčā. Iepriekšējais gads beidzās ar to, kā mēs tur teiktām, oi, šogad mega tur daudz skatījumu bija. 16. Gadu tur augustā mēs pat kļuvām par pirmo kanālu Latvijā, kurš mēnešu laikā dabūja miljonus skatījumus kopā. That's the bank. Pagaidz, jo mums likās, ka statistika ir tāda un tādu vairs nepārsist. Un tūlītām mēs pateikšu jums statistikas rādītājs. Man ir, es pierakstīju, bet jūs visu redzēsiet šeit uz ekrāna. Es ir gatavi, skatieties. 2016. Gadā mūs noskatījās 31 miljonu minūtes. 31 miljonus, padomē, 31 miljonu minūtes. Šogad mūs noskatījās vairāk, ne, divas reizes vairāk. 64 miljonas minūšu 64 miljoni. Tas ir kādā veidā? Ok, mums daudz vairāk, protams, materiāls, bet mēs tiešām domājam, ka tas nevar notikt, ka nevar būt, ka var vairāk. Šis man vispār šokē visu šī statistika. Tāda vidējais videoklipa skatīšanās ilgums pirms gada bija 3 minūtes 49 sekundes. Un tagad, šogad, 17. Gadā bija 5 minūtes 42. Tas ir par 2 minūtēm vairāk vidēji mūsu skatās videoklips. Es pateicu, ja tas pirmais bija minūtes. Skatījumi kopā. Pagājušajā gadā mums bija 8,1 miljonus skatījumu pa visu gadu. Ieskaitot augustā, kur bija 1 miljonus. Šogad mūsu noskaties 11,2 miljonus reižu. 11,2 miljonus, tas ir gandrīz miljonus skatījumu katru mēnesi. Jūs padomājat, tas ir crazy! Tas ir nereāli! Parasti mēs skatāmies tās statistikas, kas ir, nu, nedēļā, dienā, ja, pa katru videoklipu un tamlīdzīgi. Bet es nekad nesalīdzinu ar šito gadu līdz gada beigām, un man ir šoks redzēt, ka ir tik liela, ka tik ļoti audzis kanāls ir. Tātad nākamais ir laiki. Videoklipu pagājušajā gadā tika noliekot 312 tūkstoši reižu, šogad divas reizes vairāk, 695 tūkstoši reižu. Tas ir kreici, Es jau tagad lasoties neticu. Dislaiki pagājušajā gadā bija 16 tūkstoši. Šogad tikai 20 tūkstoši. Es padomāju par 4 tūkstošiem dislaiku video kaut vairāk. Padomāju, tas ir tik mazu. What the fuck? Komentāri vispār. Pa pagājušajā gadā bija 430 tūkstoši. Šogad 803 tūkstoši. Es ir atkal divas reizes vairāk. Pagājušajā gadā bija shares, mūsu video, kad tika izplatīts sociālajos portālos 13 tūkstoši reižu, šogad 17 pusi. Tas ir epis, tas ir ideāli, jo, ok, mēs vienmēr pieminam videoklipos, lai šēro, bet nu šogad vēl 17 tūkstoši reižu tika nošērot video, tas ir perfekt, tas ir viss, paldies jums cilvēki. Un abonēni, šis man fascinē visvairāk. Pagājušajā gadā mums mērķis, neticamais, mums reāli likās, ka tas pat var būt neiespējami. Mēs pagājušo gadu beidzām ar kaut kādiem 42 tūkstošiem. Mums likās, ka mēs pat varam netikt līdz 60 tūkstošiem šogad. Tagad mums ir 66 tūkstoši abonentu pāri šogad. Pagājušajā gadā mums pienāca 22 401 abonents. Šogad mums pienāca 23 512, tas ir gan vispār tūkstoti vēl klāt. Mums likās, ka vairs vienkārši nav cilvēku, kam abonēt. Mums reāli tā likās, ka kurš vēl abonēs, tik maz cilvēku Latvijā, tik maz cilvēku skatās YouTube. Bet nē, izrādās, ka nē, paskatieties, vēl vairāk nekā pagājušajā gadā līknes un tendences aug.
tas ir kaut kas episks. Mums tiešām šis vēl vairāk, nav tā, ka mums vajag kaut papildus motivāciju vai tamlīdzību, bet šis ir kaut kas... Ko? Katra statistikas aile aug uz augšu. Katra. Visas ailes ir uz augšu augšas. Tikai jāpiebilst tāda lieta, ka nu, tur jūs statistikā redzējāt, ka gada beigās tur, tā kā tās statistikas sāk kristies. Padomā, ar visu krišanos šitā statistikas auga. Nu, tas ir tāpēc, ka nu, kopš es saslimu, protams, tā kā videoklipi bija bijuši mazāk, streami kanālā bija mazāk, un, protams, tagad Fanface TV kanālā tāds normāls augsts kvalitātes streams nav bijis pusotru mēnesi. Tas ir rekords. Tas ir rekords pēdējo 5 gadu laikā. Jā, un padomēt ar visiem šiem pēdējiem mēnešiem, kad es un Norberts ar veselību cīnāmies pret veselības problēmām, kanāls tāpat aug vidēji. Un tas tā kā ļauj man likt nopūsties un teikt, šis ir bijis viens labs gads. Nā, un demogrāfiski dati arī. Šis ir priekš heiteriem, kas saka, ka mūsu skatās tikai 5-gadnieki un 10-gadnieki. Lūdzu skatieties. Grafikā skaidru gaiši ir redzams tas, ka mūsu visvairāk skatās 18-24 gadu veci cilvēki, un tad nākamais, kas tur bija, man prātā, man, es aizmirsu, jo nu, es neskatos uz to grafiku tagad, bet jebkurā gadījumā, lūdzu, tas, ok, mēs sapratam tāpat, kā pagājušajā teicām, tur var uztaisīt kaut vai fake kontus, bet fakts tāds ir pierādīts, ka tie, kas ir cilvēki zem 18 jaunieši un bērni, tie ir visaktīvākie. Loģiski, ka viņi būs tie, kas komentēs, un viņi būs visaktīvākie, viņi visvairāk šēros. Tie, kas ir vecāki, 18-24 un vairāk, viņi jau nebūs tie, kas būs, protams, ir daudz cilvēki, kas iesaistās, bet, nu, piemēram, daudzi vienkārši paņem uzliek fonā un skatās, un aiziet, nezinu, kaut ko darīt, un fonā viņiem tur iet streams ar videoklips. Un es viņu neteiks, vai jauks video, čovaks 35 gadi, kas skatās video, viņš nerakstīs pie katra video, jauks video, gaidu nākamo sirsnību. Un viņš tā nedarīs. Un viņš noskatīsies, uzspēdīs laiku vai neuzspēdīs. Un vienkārši viss, viņš ieguva emocijas un viss. Tā tas notiek, un tas ir pierādīts fakts. Man liekas, es iedzeršu štūtam zāles, jo man sāk kakls mīdēt. Jā, jāpasaka to, ka abonentu ziņā. Pagaidžā mēs lielījāmies ar to, ka mēs tur apzinām visus, tur visādi Cindy Law, tur cik. Kavaroši mēs visus atzinām, un ka priekšā bija vēl viens youtuberīts. Un mēs arī to apzinām. Un tā ir, mēs atzinām Reiniku un Evelīnu. Es nedēšu tā, ka tas nebija mēs, bet tas ir vienkārši tas, kas notiek, ka tu ieguldi attiecīgo darbu. Es neteikšu, ka šis bija labākais gads dzīvē. Daļai tāpēc arī, visvairāk tāpēc dēļ veselības. Vai jau projām 16. Gads paliek vislabākais gads līdz šim, jo, nu, tas vienkārši bija vislabākais, nu, nevar noliekt to. 16. Gads bija vislabākais gads, viņš bija vispilnākais, visepiskākais gads, kāds bija līdz šim. Un, bet jā, 17. Gads nebija slīdz gads, bija ļoti produktīvs Fanface TV kanālam. Visproduktīvākais no visiem. Ko gaidīt? 2018. Gadā. Tagad ir pienācis tas pēdējais punkts, ko gaidīt 2018. Gadā. Man tā patīk, ka šī svece spīd. Es ceru, ka viņi palīdz ar apgaismojumu bišķi. Ko mēs darīsim? Kad mēs atveseļosimies, kad veselība būs atpakaļ, mēs turpināsim darīt, mēs turpināsim strādāt vairāk nekā jebkurš cits šajā sfērā. Atdosim visu vairāk nekā jebkurš cits. Tas ir vienīgais veids, kā jūs varētu būt numur viens. Tas ir vienīgais veids. Jums ir jāieliek visvairāk laika nekā jebkurš cits. A jā, pagājušajā jāpasaka, es pirms šitā videoklipa filmēšanas es apskatījos bišķiņ izskrēju cauri pagājušajā gadā tam videoklipam gada noslēguma. Mēs pat neticējām, ka mēs tiksim līdz 60, kā to teicu. Mēs reāli neticējām. Tad ir 66 tūkstoši. Es ar Norbertu arī par šito nerunājām. Man neticās, ka mēs varam tikt līdz kaut kādiem atkal dabūt vairāk nekā 20 tūkstoši abonentu šogad. Nu, 18. Gadā. Tad, ja tagad ir 66 tūkstoši abonenti, es pat pateikšu godīgi, ka 80 tūkstoši ir ļoti reāls, tas ir visreālākais. 85, es pateikšu, ir diezgan nereāli. No 80 līdz 82 tūkstošiem es varētu tikt. Protams, tas nav mūsu galvenais mērķis, bet cilvēki jautās, cilvēki vienmēr mums jautā, kādi jums mērķi ir abonentiem? Un tajā gadā, tajā mēnesī, kāds jums lielākais mērķis, cik abonenti dabūt?
Tas nav tas, kas mums dzen uz priekšu, bet tas ir jautājums, no kura mums neizbēgt, jebkurā gadījumā. Mums jau no jebkurā gadījumā būs no šī jautājuma, uz šo jautājumu jāatbild. Man liekas, ka no 80 līdz 82 tūkstošiem būs tas punkts, kur mēs būsim 18. Gada beigās. Es uzskatu, ka Norberts tāpat varētu domāt. Varbūt viņš būs nedaudz pesimistiskāks, bet varbūt viņš būs 85 tūkstoši viņš domās. Bet es domāju, viņš arī domā, būs uz 80 tūkstošiem līdz 85. Es teikšu no 80 līdz 82. It kā es esmu pateicis pilnīgi visu. Tagad tieši tāpatām, kā es izdarīju pirms kādiem trim gadiem, laikam gadu noslēgumu videoklipā. Es atceros, es kaut kā sēdēju šitā ten, es tā noglaudīju lapiņu. Un viņi pārkais zem dīvāna tagad. Nu, kā, produktīvākais gads priekš FanFace TV, pilnākais gads priekš FanFace TV, šis bija viennozīmīgi. Un vislabākais gads FanFace TV vēsturē līdz šim. Mēs nevaram pateikt, kāda mēs būsim 18. Gadā. Mēs nevaram pateikt, kāds būs kanāls 2018. Gada beigās. Tieši tāpat kā kanāls, cilvēki daudz saka, kanāls vairs nav tāds, kāds viņš bija 15. Gadā. Jā, viņš ir savādāks, bet viņš ir labāks. Katru gadu kanāls ir mainījies, jo kanāls ir cilvēki mainās vienmēr, cilvēki, es savu omu, kādu viņi bija 2005. Gada, viņi vairs nav šogad tāda pati, tāpat tam nezinu, mans kaķis, viņš nav tieši tāds pats, viņš vēl trakāks ir, viņš psihs ir. Agrāk viņš negāja pie miskastēm, nevarēja attaisīt pats miskas dužas vaļā, viņš nevarēja pats paņemt nogrūst no panām vākus, tā viņš to vienkārši izdara un visu viņu aiziet un prom un laimīgi un guļ. Cilvēki mainās, dzīvnieki mainās un materiāls mainās līdz ar to. Piedodiet, ka šitās fons šis atkal, man patīk šis fons, šis ir, man liekas, šis ir FanFace TV standarta fons aizmugurē, jā, saprotiet, ja nav grīnskrīns. Man patīk, šis ir laikam baigi daudz video, kad bijuši salīdzinot. Tad es pateikšu godīgi, sākumā es gribēju filmēt kaut kur fonā, lai ir regla. Tad es sapratu, ka tas ir lame, tas ir bišķiņ soft. Ok, nu šis arī ir soft, nu kurš liek kaut kāds šitāds ten aizmugurē. Es pat nezinu, kāpēc es šito uzliku to. Paldies visiem jums, cilvēki! Katram abonentam, katram skatītājam, katram, kas uzspied laiku. Pilnīgi visiem jums, kas bija mūsu strīmos, pilnīgi visiem cilvēkiem, kas skatījās, kas bija kaut vai vienā strīmā ienākuši. Jo, jebkurā gadījumā mēs varētu filmēt, līdz mums rokas nokrīt. Lai arī cik ļoti mums patīk un cik ļoti mēs to gribam darīt un cik ļoti mums ir motivācija. Beigās ir vēl lielāka motivācija. Tie cilvēki kā tādi, jo agrāk varbūt tā nebija. Bet tagad ir tāda sajūta, nevis sajūta, bet es uzskatu, ka tā tiešām ir. Ka ir cilvēki pasaulē, ir cilvēki, kas abonē kanālu, kas skatās uz kanālu, tā kā vietu, kur viņi var atnākt. Pēc ikdienas stresiem, pēc ikdienas sūniem, kas notiek, un iegūt pozitīvu enerģiju, jo ikdienas pasaulē visur notiek kaut kas. Tas var būt labs, tas var būt slikts, bet daudz notikumu jebkurā gadījumā veidos nogurumu. Un cilvēkam vienkārši gribēsies neko nedarīt. Bet cilvēks izdomās, pagās, stop! Es varu ieiet FanFace TV kanālu, maši jauns video, un viņš ieiet. Un tur arī ir, varbūt tajā brīdī tur ir tiešāji. Un viņš paskarās telefonā, redz paziņam, tikko atnāca video. Un tad viņam šis sajūta, hopā, man tu līdām būs 10 minūtes laika, lai iegūtu pozitīvo enerģiju, pozitīvo lādiņu visai atlikušajai dienai. Vai arī pēc strīmu viņš domās, oj, noskatīšos strīmu, tad man uzreiz nāks miegs, var šiet gulēt, arī būs enerģija, jo es laicīgi iešu gulēt un tamlīdzīgi. Tas ir tas pats vislabākais. Zināt to, ka ir cilvēki pasaulē, kas smējās no mums enerģiju, motivāciju, pozitīvas emocijas. Tas ir vislabākais no visā šajā, ko mēs darām. Mums patīk tas, ko mēs darām. Un vēl cilvēkiem ir nepieciešams tas, ko mēs darām. Tas ir tas, kas mūs motivē. Tas ir tas, es ceru, ka tas kaut kas tāds motivēs jūs, jo vienīgais, kas viss, kas var motivēt cilvēku, ir citi cilvēki. Un tad, protams, pats, bet jau vēl bonusā citi cilvēki motivē. Nu tad vispār vairs nekas nav nepieciešams vairāk. Tev ir motivācija no visām pusēm, no iekšas un no ārienas. Ko vēl vairāk? Paldies visiem jums skatītājiem, pilnīgi visiem arī tuvākajiem skatītājiem un lojālākajiem skatītājiem. Es varētu uzsaukt jūs visus, bet jūs paši ziniet, kas ir vislojālākie. Un tie, kas skatīsies nākamgad,
Esiet sveicināti Fanfare TV kanālā. Cerams, ka jums patīk Fanfare TV kanāls, kāds viņš ir. Cilvēki, paldies, ka skatījāties. Tiekamies nākamajā videoklipā, kas iespējams, kas būs nākamajā gadā. Skatāmies reāli. Varbūt šogad būs vēl kāds. Bet tad redzēsim. Paldies, ka skatījāties. Nospiediet like, nospiediet share. Un tiekamies. Es ļoti ceru, ka telefons nav izslēdzies ārā. Es filmēju ar telefonu, kas. Ja izslēdzies, es raudāšu. Nav